Re, viss ēters ir te! Interneta vide rada līdzīgus apdraudējumus reālajai pasaulē, piemēram, zādzības, krāpšanu un izsakošanu. Kā uzticēties tiešsaistes pakalpojumiem un kā iedzīvotājiem aizsargāt savus personīgos finanšu un profesionālos datus tiešsaistēm? Par to šorīt vairāk mēs jautāsim CertLV vadītāju Baibai Kaškinai. Labrīt! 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 Pandēmijas laiks mums, protams, katram ir licis mainīt tādus ikdienas paradumus. Daudz vairāk mēs kaut ko sasniedzam attālināt, mēs pavadām daudz vairāk laika ar savām ierīcēm un datoriem. Mēs runājam itin bieži par dažādiem krāpšanas mēģinājumiem internetā. Kā jūs teikt, kas ir tie aktuālie dati par kibernoziegumu skaitu un cik tad daudz iedzīvotāju mūsu valstī iekrītu? Nu, skaits droši vien maz ko izteiks, bet skaidrs, ka tas ir ļoti izplatīti un šie krāpšanas gadījumi, visdažādākās krāpšanas kampaņas katru nedēļu ir jaunas. Un tuvojoties gada beigām, skaits tikai palielinās. Un šodien, protams, ir īpašs iemesls būt vēl vairāk uzmanīgiem nekā parasti sakarā ar lielajām atlaidēm, ko piedāvā ļoti daudzās iepirkšanās vietās. Un, nu, tas, protams, ir arī kā magnēts krāpniekiem piedāvāt kaut ko no savas puses. Jā, šodien patiešām ir tā dēvētā melnā piekdiena, kas iedzīvojusies arī Latvijā. Un visādi veikali reklamē savas atlaides un protams, interneta vietnēs arī daudz dažādu ļoti šķietam izdevīgu piedāvājumu. Nu, kas tad ir šobrīd svarīgākais tieši šodien? Nu, un, protams, arī uz priekšu, lai neiekristu lamatās. Nu, es domāju, jā, šodien ir vērts tiešām tādus praktiskus padomus atgādināt. Nu, tātad, pirmkārt, ja ir kaut kāds piedāvājums, kas ir nu, tiešām pārāk labs, lai būtu patiess, nu, tad visticamāk viņš nav patiess. Tātad, jā. Jaunāko telefonu modeli par 17 eiro. Jā, nenopirksiet. Jā, bet otrs vēl noteikti arī šie veikali. Viņi jau nekā var atklāt to, vai tas ir īsts, vai tas ir īsts piedāvājums. Tieši tā. Nu, tas ir otrs, ka būtu tomēr jāpaskatās, no kā mēs pērkam. Ja tas nav kaut kāds liels un labi pazīstams veikals, no kā mēs jau esam pirkuši un saņēmuši preci, nu, tad ir vērts ieguldīt nedaudz laika, lai pirmkārt, palasītu atsauksmes, otrkārt, paskatītos, vai šajā mājaslapā veikalam ir kontaktinformācija, vai tur ir adrese, vai tur ir telefoni, vai arī ir tikai anonīma adrese, teiksim, info@veikals.com, un forma, nu tā tad reāli nav nekāda iespēja viņu sakontaktēt ārpus šī e-pasta. Tāpat ir arī pakalpojumi tīmeklī, kur var mēģināt šo te veikala adresi ievadīt, un tad viņi parāda, apmēram, cik ticams tas varētu būt, piemēram, scamadvisor.com. Scamadvisor.com. Jā, tieši tā. Un nu, tur tiek skatīts, cik sen ir reģistrēts domēna vārds, vai tam ir atbilstošs sertifikāts, nu, dažādi tādas nianses, un nu, tad tiek parādīts procentuāli, apmēram, cik viņu prāt šis ir ticami. Starp citu, ievadot interneta adreses, bieži vien ir tā atšķirība starp HTTP un tad tālāk adrese un HTTPS, kas apzīmētu, ka tas ir secure, jeb droši. Nu, tā, tas vai tam nozīmē, ir liela nozīme? Jā, tas nozīmē, ka šis savienojums ir šifrēts. Nu, šī lieta būtībā jau ir gandrīz, es teiktu, atrisināta, jo pārlūk programmas tās lapas, kurām nav šīs šifrēšanas, viņas vai nu viņas vispār atsakās parādīt vai rāda ar kļūdas paziņojumu. Tā kā, nu, to, protams, arī krāpnieki ir ņēmuši vērā un reģistrē šos sertifikātus. Un, nu, diemžēl tas vairs nav tāds labs indikators, uz ko mēs varam balstīties. Jā, viens ir šie viltus veikali, kas beigās tiešām izrādās viltus, jo tādi nemaz neeksistē pasūtot preces. Kas varbūt vēl ir tie veidi, kas, teiksim, ir izplatīti mūsu valstī, un vai tas būtiski atšķiras no citām valstīm, jo tomēr tās schēmas tā kopumā globāli ņemot ir līdzīgas? Schēmas ir līdzīgas. Nu, tā atšķirība varbūt ir, ka kaut kādas jaunas idejas pie mums atnāk ar nelielu novēlošanos. Nu, viņas sākumā tiek izmēģināts lielākās valstīs un pēc tam tiek pielāgots mazākām valstīm, bet nu, tas arī nav noteikti un nav tas, teiksim, tā būtiska tā nokave, aizkave. Bet, nu, kas vēl ir jāatcerās, protams, ir par to, kā mēs maksājam. Ja varam maksāt, piemēram, pie preces saņemšanas, daudz drošāk nekā iepriekš. Ja varam maksāt ar kredītkarti, kas ir paredzēta tikai interneta pirkumiem, kur ir nu, tātad neliela naudas summa. Kur nestāv visa alga. Tieši tā, kur nestāv visa alga. Tas ir daudz drošāks paradums nekā mums ir viens konts, viena karta, visa nauda. Tur ar to arī maksāsim. Ja varam maksāt ar internetu banku, tad arī tas ir labāk nekā ar kredītkarti, jo tad mēs šos kredītkarti datus nekur uz āru nedodam. Nu, tādas dažādas sīkumi.
Vēl jautājums. Nu, tomēr man gadās tāds vājums mirklis, un es iekrītu lamatās un to telefonu pa 17 eiro gribu nopirkt, un nauda ir aizskaitīta. Vai man vispār ir kādas cerības to atgūt? Nu, ļoti atkarīgs, uz kurieni tā nauda ir aizskaitīta, bet visticamāk nē. Protams, ka ir jāvēršās bankā, ir jāvēršās policijā, ja ir skaidrs, ka ir noticis, nu, ir pārskaitīta nauda kaut kur krāpnieciski, bet, diemžēl, daudzos gadījumos var nebūt iespējams šo naudu atgūt. Jā, es neatceru, pirms kādu laiku, manuprāt, e-pastā man pienāca kāda ziņa, kur es skaidru gaišu lasu, es nepateikšu, kāda bija tā krāpniecības schēma, ko es, protams, nojautu pēc tā, ka valoda nav. Mm-hmm. Latviešu valoda ir nu, šķība greiza, apmēram. Un tas jautājums ir, vai tā mūsu valoda skaista, bet nu, tomēr salīdzinoši maz pasaules iedzīvotāji runāja šajā valodā. Vai tas kaut kādā veidā nedaudz bremzē krāpniekiem? Pilnīgi pareizi, jā. Tas ir viens no mūsu plusiem, kā saka, lietām, ar ko mēs varam tikai iegūt. Ja mēs lasam un mums valoda liekas aizdomīga, nu, tas jau ir pirmā pazīme, ka tas ir automātisks tulkojums un nu, liek aizdomāties, ka droši vien piedāvājums nav domāts tieši mums personīgi un ka tas nav rakstīts pārdomājot visas nianses, bet tiemžēl vienkārši iztulkots automātiski. Vai ir kāds tāds krāpšanas veids, kas šobrīd ir īpaši tā teikt, trendā modīgs, ļoti izplatīts? Nu, joprojām, diemžēl, modē ir krāpšanās ar paciņu piegādātājiem. Tas jau, man liekas, ir no pavasara vai pat vēl sanāk, bet nekur nav pazudis. Un arī saistībā ar šodienu un visu iepirkšanos kaut kā jums tā manta ir jādabū. Tad skaidrs, ka arī tāds paciņu piegādātāji DPD, Omniva, viņi jums, protams, piegādās, bet nevajag uzķerties uz krāpniekiem, kas lūdz jums samaksāt caur šo piegādātāju, jo tādas servisu viņi nepiedāvā, un tā ir tīra krāpšanas schēma. Jā, šķiet arī Latvijas pasts nesen tik izmantots krāpnieku schēmā. Tieši tā, visi piegādātāji un rindā un viļņveidīgi, tā kā gan jau būs atkal. Jā, sap citu, vēl daudz ir noteikti šobrīd jautājums ir paroles. Paroli jāizmanto e-pastā, paroli jāizmanto tur. Kādu tad no to drošu izveidot, jo nu, visbiežāk droši vien izvēlās tādu vienādu līdzīgu kombināciju. Kas jo ei, nu viss atceries, vai ne? Jā, nu, nu jā, kādam tas... desmit, jā, kādam trīs varbūt, jā. Kādi ieteikumi varbūt no jūsu puses ir? Paroles, protams, ir mūsdienu lāsts zināmā mērā, bet nu divi padomi. Pirmais padoms ir lietot paroļu pārvaldnieku. Nevajag atcerēties paroles, paroles vajag ģenerēt, viņas vajag ģenerēt garas sarežģītas un atcerēties, tātad glabāt pārvaldniekā un atcerēties tikai šo te pamat paroli, master paroli, ar ko tikt pie visām pārējām. Un ar to tiek aizsargāta? Ar to tiek aizsargāts visas pārējās. Jā. Tas ir pirmais padoms. Šo paroļu pārvaldnieku ir daudz un dažādi, gan uz datoriem, gan uz telefoniem. Un otrais padoms ir lietot vairāk faktoru autentifikāciju, tur, kur tas ir iespējams. Tātad, lai nav tikai parole, lai ir arī klāt vai no SMS un jāapstiprina kods vai kāda aplikācija, kurā ir arī jāievada, nu, tāpēc, piemēram, ar pirkstu nospiedumu, un tad tiek, tas ir šis te otrais faktors. Tā kā visu, kas svarīgs, mēģinam aizsargāt ar diviem faktoriem. Jā, saskaņā ar Valsts policijas izplatīto informāciju, tad šogad Latvijā no cilvēkiem izkrāpt miljonos eiro mērām summas. Nu, ko ceram, ka tiešām melnā piekdiena ar tādu milzīgu devumu šai negatīvai statistikai nenāks klāt, bet, protams, ka tas viss atkarīgs tikai no tā, cik mēs paši būsim prātīgi, jo siers pa velti jau nekur nav, vai ne? Diemžēl tās summas ir šokējošas. scamadvisor.com, viena no tām lapām, kur, ko ir vērts atcerēties. Un otra ir esidroši.lv, kur var tos ieteikumus. Ja? Protams, labie padomi no CERT.lv puses lapā esidroši.lv un mūsu sociālajos.